Labdien, skatītāji! Šodienas video būs 5 fakti par narkobaronu Pablo Escobaru. Viņš bija bagātākais noziedznieks pasaules vēsturē un savus vārdus virsotnē pat tika dēvēts par kokīnu karali, jo Pablo vadītais Medellīnas kartelis bija atbildīgs par vairāk 80% globālās kokīna tirzniecības. Ja tu 80. gados šņauci koku, tad visticamāk, ka tas bija Pablo Escobara produkts. Tas, protams, piesaistīja arī varas iestāžu uzmanību un padarīja viņa dzīvi daudz grūtāku. Bet kā jau lielākā daļa noziedznieku, Pablo nebija gatavs tik viegli padoties. Pirms turpinu, vēlējos pateikt, lai nospied šim video like pogu un mazo zvaniņu pie subscribe pogas. YouTube pēdējā laikā uzvedas ļoti dīvaini un daudz no maniem skatītājiem nesaņem paziņojumus par video vai tiešraidē. Tad, nu, sākam! Pablo kartelis uzspridzināja pasažieru lidmašīnu. 1989. gada 27. novembrī plānots iekšzemes pasažieru pārvadājums Kolumbijā beidzās letāli, kad Avianca kompānijas lidmašīna uzsprāga īsi pēc pacelšanās. Sprādiens notika 4 km augstumā un lidmašīnā tajā laikā atradās 107 cilvēki. Atlūzas nogalināja vēl 3 cilvēkus uz zemes. Policijas izmeklēšanā atklājās, ka lidmašīna tika uzspridzināta ar spridzekli, kurus klāja ienesa divi Pablo Escobara karteļa darbinieki. Viens no viņiem īsi pirms pacelšanās pameta lidmašīnu, bet otrs apsēdās vietā, kur atradās tieši virs degvielas bākas. Vīrietim tika samelots, ka portfelī, kurā atradās spridzeklis, patiesībā bija noklausīšanās ierīce, un viņš, protams, sprādzienā arī mira. Šī lidmašīna tika uzspridzināta, jo Pablo domāja, ka lidojumā tajā laikā būs populārs prezidenta kandidāts Cezars Gaviria, bet pēdējā mirklī viņš savu lidojumu pārcēla uz vēlāku laiku. Gaviria, kurš vēlāk kļuva arī par Kolumbijas prezidentu, bija ass Pablo Escobaru narkotiku tirzniecības kritiķis, tāpēc iestājās pret narkobaroniem un solīja viņus apkarot, ja tiks ievēlēts par prezidentu. Lai tas nenotiktu, Medellīnas kartelis vairākas reizes mēģināja viņu nogalināt, bet tas neizdevās, jo Gaviria vēl joprojām ir dzīvs un vesels. Šis narkoterorisma akts bija arī beigu sākums Pablo impērijai, jo lidmašīnā atradās arī divi Amerikas pilsoņi un Džordža Buša seniora administrācija pievienojas Kolumbijai cīņā pret Medellīnas karteli. Pablo Escobars uz īsu mirkli bija 7. Bagātākais cilvēks pasaulē. Tieši tā, savus vairs virsotnē Pablo kopējā vērtība, ņemot vērā inflāciju pēc mūsdienu standartiem, sasniedza 59 miljardus dolāru. Viņa vadītais Medellīnas kartelis katru dienu Amerikas Savienotajās valstīs ieveda 15 tonnas kokīna, ģenerējot 70 miljonu dolāru peļņu dienā. Lielākā daļa no tās bija skaidra nauda un kartels iztērēja vairāk kā 1000 dolārus nedēļā tikai priekš matu gumijām, ar kurām saturēt kopā naudu. Tā tika glabāta noliktavās un 10% no naudas katru gadu tika norakstīti dēļ lietus ūdens, dabas katastrofu bojājumiem vai vienkārši tāpēc, ka to sagrauza žurkas. Ir zinām viena epizode, kurā Pablo sadedzināja 2 miljonus dolāru, tikai lai viņa meitai drēgnajā laikā būtu silti. Ar šādu bagātību Escobars nabadzīgajā Kolumbijas valstī kļuva par ietekmīgu personu un daļu no savas naudas izmantoja, lai augsta ranga politiķiem maksātu kukuļus un augstos amatos iecelt sev pietuvinātas personas. Pablo Escobars uz īsu mirkli bija politiķis. Par spīti savu karteļu opozīcijai viņš izlēma startēt politikā un 1982. Gadā Pablo tika ievēlēts Kolumbijas kongresā kā liberālās partijas pārstāvis. Viņš izdomājas pērkt šo soli, jo ievēlēšana parlamentā garantēja Escobaram juridisko imunitāti pret izsūtīšanu tiesāšanai uz ASV. Atšķirībā no Kolumbijas tiesu sistēmas, Amerikā Pablo nevarēja manipulēt ar tiesnešiem un citām amatpersonām, tādā veidā izvairoties no sev piemērotā soda. Tāpēc prioritāte bija nepieļaut to, lai tas notiktu. Kad viņš pirmoreiz devās uz kongresu, lai ieņemtu savu sēdvietu, vairāk no opozīcijas politiķiem Pablo apsūdzēja narkotiku tirzniecībā. Escobars jutās apkaunots un pieprasīja saviem apsūdzētājiem uzrādīt jebkādus pierādījumus, bet realitātē jau plānoja, kā viņus nogalināt. Saprotot, ka politiskā pozīcija ar sevi nespārāk daudz nevēlamas uzmanības, Pablo pēc gada pameta savu pozīciju un partiju, tādā veidā pazaudējot arī politisko imunitāti. Lai likums par noziedznieku izdošanu netiktu mainīts, viņš uzsāka asiņainu karu ar Kolumbijas valdību, kas rezultējās tūkstošiem cilvēku nāvēs. Pablo Escobara vadībā viņa kartels nogalināja tūkstošiem cilvēku. Vairāk no viņa tuvākajiem darbiniekiem bija vadītāji lielām slepkavu grupām, kuras cīnījās pret Kolumbijas valdību un citiem karteļiem.
Lai nogalinātu savus mērķus, Pablo vīri izmantoja patiešām nežēlīgas metodes. Daudz no viņiem tika sadedzināti dzīvi, spīdzināti līdz nāvei, sagriezti ar motorzāģi vai vienkārši uzspridzināti. Vienā no savām nakts ballītēm Pablo bija uzveicinājis 50 prostitūtes, kad viņš uzzināja, ka vismaz viena no viņām, iespējams, ir saistīta ar konkurentu karteli, Pablo pavēlēja visas sievietes nogalināt. Nākamo vairāk dienu laikā policija pa visu Medellīnas pilsētu atrada jaunu meiteņu ķermeņu daļas. Citā epizodē Pablo nolīga grupu ar paramilitāristiem, lai viņi iebruktu Kolumbijas augstākajā tiesā. Puse no augstākās tiesas tiesnešiem uzbrukuma laikā tika nogalināta. Tas tika izdarīts, lai nepieļaut izmaiņas Kolumbijas konstitūcijā, kas varētu nozīmēt, ka Pablo var tikt izsūtīts uz ASV. Lai iebēdētu valdību, viņš piedāvāja $4,000 par katru nogalināto policistu. Daži no Eskobāra slepkavām, lai piepelnītos, lielāko daļu savu laiku pavadīja tikai meklējot policistus. Ir zināms, ka paši aktīvākie slepkavas nogalināja no 40 līdz 100 policistiem katrs, nopelnot $1,000 par katru slepkavību. Ņemot vērā šos faktus, Pablo ar savu komandu ātri vien kļuva par meklētākajiem noziedzniekiem Kolumbijā, kas beigās arī noveda pie viņa un sabiedroto nāvis. Eskobārs mira kā parastiela žurka. Pēc lielas cīņas ar valdību Pablo dabūja to, ko gribēja. Kolumbijas konstitūcija netika mainīta un viņa nevarēja izdot tiesāšanai uz ASV. 1991. Gadā ar Kolumbijas valdību tika noslēgts miera izlīgums un Pablo padevās ar nosacījumu, ka cietumsodu varēs izciest savā cietumā, ja tā to var nosaukt. Cietums patiesībā bija milzīga villa ar savu futbola laukumu un paša kokīna karaļa sagādātu apsardzi. To dēvēja par La Catedral, jeb katedrāli, un Eskobārs varēja cietumu pamest, kad vien vēlējās. Šis dzīves stils turpinātos nebeidzami, ja vien policija nebūtu uzzinājis par kādu incidentu, kas notika cietumā. Pablo uz cietumu bija uzaicinājis divus no saviem biznesa partneriem, jo viņam bija aizdoms, ka abi vīrieši mēģināja pārņemt karteli. Eskobārs viņus nogalināja un sadedzināja cietuma teritorijā. Par to uzzināja varas iestādes un viņa miera izlīgums tika lausts. Tika plānots Pablo ievietot parastā cietumā, bet pats Eskobārs jau laicīgi uzzināja par šo plānu un no cietuma aizbēga. Tas arī bija sākums lielākajām medībām Kolumbijas vēsturē. Grupas ar armijas un policijas personāliem meklēja Eskobāru pa visu Kolumbijas teritoriju. Izmisis un pārguris no bēguļošanas Eskobārs centās atjaunot savu miera izlīgumu ar valdību, bet šoreiz tas nebija iespējams, un policijai tika dots mājiens, ka Pablo no jānoķer cīvs. Viņš tika meklēts, lai tiktu nogalināts. Bēguļojot, Eskobārs turpināja telefonu sarunas ar savu ģimeni. Šos zvanus noklausījās meklēšanas dienesti, un tos bija iespējams izsekot, ja saruna ilga vairāk par pāris minūtēm. Eskobārs bija par to informēts, tāpēc veicot zvanus pārvietojās ar automašīnām un nekad nerunāja ilgāk par pāris minūtēm. Par laimi policijai, viens no šiem zvaniem ievilkās un grupai, kas pārvietojās ar radaru, izdevās atrast viņa pozīciju Medellīnas pilsētā. Kad policisti brauca garām mājai, viņi tā slogā pamanīja pašu Eskobāru, kurš neko nenojošot pa telefonu turpināja runāt ar savu dēlu. Policija aplinca māju un tajā ielauzās. Dzirdot troksni, Pablo ar savu miesas sargu devās uz mājas jumtu, pa ceļam šaujot uz policiju. Kad viņi tika uz jumta, miesas sargs tika nošauts un nokrita uz zemes. Pablo bēgot pa jumtu raidīja vairākus šāvienu sloga virzienā, bet tie nebija pietiekami. Un Eskobārs tika sašauts kājā, torsā un izbeidzot nonāvēts ar kontrolšāvienu galvā. Šajā bildē redzams viņa līķis īspēc nāves kopā ar daļu no komandas, kas bija iesaistīta Pablo meklēšanā. Nav zināms, kurš no policistiem raidīja nāvējošo šāvienu, bet vairāk Pablo radinieka domā, ka viņš zinot to, ka nevarēs izbēgt, esot uztaisījis pašnāvību. Šie bija tikai daži fakti no Pablo Eskobāra trakās dzīves. Paldies visiem par skatīšanos un tiksimies nākamajā video!